Pēc tam, kad kopā ar pasnieku komandu bijām devušies uz Bahmutas rajona pilsētām Donbasā, kas atrodas pie pašas frontes, sekojot Ukrainas pafta darbam vienā no bīstamākajiem maršrutiem, tikāmies ar Donetskas apgabala Ukrpošta direktoru. Apstākļi, kādos mēs šobrīd strādājam, ir ļoti sarežģīti, taču mēs saprotam, ka mēs kā nacionālais pasta operators sasniedzam ikvienu neokupētās teritorijas stūrīti. Cilvēki mūs tur gaida. Gaida, ka mēs piegādāsim sūtījumus, laikrakstus, preces. Reizēm tās ir pašas mazākās apdzīvotās vietas, kurās dzīvo 5, 10, 20 cilvēki, bet mēs pie viņiem braucam. Mēs esam saiti, kas savieno Ukrainas mierīgos reģionus ar frontes un pie frontes reģioniem. Jūs esat arī vieni no pirmajiem, kas iebrauc no okupācijas atbrīvotajās teritorijās. Tiklīdz saņemam atļauju no militārajām administrācijām, mēs nekavējoties tur iebraucam ar savām komandām, ja nepieciešams ar bruņu automašīnām vai ar mūsu parastajām pasta mašīnām. Mēs esam gatavi sniegt visus pakalpojumus, sākot no sociālajiem pabalstiem līdz sūtījumu pakām, precēm un citiem pakalpojumiem. Tāpēc mums ir noteikums. Mēs tur esam pirmie pēc Ukrainas bruņotajiem spēkiem. Tiklīdz Ukrainas bruņotie spēki atbrīvo apdzīvotu vietu un tur iebrauc, mēs būsim nākamie. Šī pasniece atbrīvotajās Jatohirskā izdala pensijas. Tā ir otra diena pēc atbrīvošanas. Šī ir mūsu pasniece no Kurahoves. Šis ir triecienā iznīcināts restorāns, kas tieši blakus mūsu pasta nodaļai. Mēs tur strādājam katru dienu. Viņa brauc uz velosipēda, izvadā pensijas. Šī ir mūsu Hanna. Viņa braukā uz Časivjaru, Siversku. Tieši šādā izskatā viņa strādā katru dienu, sniedz pasta pakalpojumus. Šī ir Limāna. Arī pirmās dienas pēc atbrīvošanas sanākuši cilvēki, kuriem izsniedzam līdzekļus. Šis ir mūsu varonīgais autovadītājs no Kurahoves. Šis ir tas pats sagrautais restorāns. Šis ir pontona tilts uz Limanu, kur uztaisīja pēc atbrīvošanas. Redzamas mūsu automašīnas, kas brauc uz Limanu, lai sniegtu mūsu pakalpojumus. Šī pastmarka veltīta Ukrpoštas 30 gadai, kad mēs tikām izveidoti jau neatkarīgajā Ukrainā. Tā veltīta visām lietām, ko dara mūsu pastnieki, arī kara laikā. Tā ir marku sērija, kas veltīta varonīgām profesijām. Ar to jau godinājām mūsu enerģētiķus, kas neļāva mūsu valstī iegrimt tumsā. Mēs jau godinājām mūsu dzelzceļniekus, kas strādāja neskatoties ne uz ko un pārvadāja evakuētos un visu palīdzību. Protams, esam godinājuši mūsu aizstāvis un praktiski visas bruņoto spēku struktūras. Šī marku sērija turpinās un godinājām arī mūsu pastniekus, kas strādā šādos sarežģītos apstākļos. Наша серія марок рішню професію от продовжується і ми вшанували наших поштарів, котрі працюють ось в таких складних умовах. Копш кара сакума, цік дауз цієтуси, Укрпоштас інфраструктура. В цілому в компанії Копма цієтушас вайрак вай мазак 900 узнямум філіалю. Тас ір практически віса Україна, кур нотикуш сапшаудис. Рунайот пар Донецька сапкабала страдаюшіям паста нодалям. Пашлайк страда вайрак нека 50 філіалю, каставай цитати ір цієтушас. Даж зно там цієтушас льот nopietni. Taču mūsu uzdevums šeit ir strādāt, lai ātri atjaunotu nodaļu darbu, lai Donetskas apgabalā dzīvojošie varētu saņemt pakalpojumus. Bieži gadās, ka naktī notikusi apšaude, bet pēcpusdienā mēs jau strādājam. Po obīdi mēs vēl pracējam. Jūs pats arī braucat uz šīm vietām? Jā, brauc regulāri un kopā ar mūsu darbinieku komandām dodamies uz vietām, kas atrodas tuvu frontes līnijai, kā Siverska un Časivjara. Vakar es biju Ņujorkā, Toreckā, arī Kurahovē un Selidovē. Šīs vietas ļoti cieši. Dodos tur, lai atbalstītu komandas, kas tur strādā. Mēs saprotam, ka kamēr mēs turēsimies un tur būsim, vietējiem iedzīvotājiem būs cerība. Jo ir bijuši gadījumi, kad viņi saka, ja Ukrpošta atstās ciemu, tad vairs nav labi, tāpēc mēs turamies. Cene duži gārno. Tomu mēs trimājamies. Cik svarīgs ir darbs, ko Ukrpošta veic pie frontes ciemos šiem cilvēkiem? Es domāju, ka tas ir svarīgi visiem iesaistītajiem, cilvēkiem, kas tur joprojām dzīvo, karavīriem, kas aizstāv Ukrainu, mūsu darbiniekiem, jo viņi jūtas vajadzīgi, vajadzīgi cilvēkiem, vajadzīgi valstī. Tur, kur ir Ukrpošta, tur ir Ukraina. Tam, kde ir Ukrpošta, tam ir Ukraina. Liels paldies par jūsu laiku. Liels paldies.